people, I welcome here. This is, we are here. This is a, you know, we call it jagge, jagge, yagge. We call it yagge. And there are two, you may call someone, two must summons here.
Hello, dear friends. Good morning, sir. We invite you to the ritual, to the Lithuanian Baltic Romuva ritual for the fire. For the fire, for the Mother Earth, and for our ancestors. And we start our ritual with cleaning with water. Let's start singing special chant devoted to the sacred waters. Duno, Dunope, Duno, Dunope, Duno, Dunope, Duno, Dunope, Lilata, Neaje, Rele, Duno,
Gabija ugnelė, Gabija šventoji, sukurta žibėkė, užkopta gobėkė. Gabija fire, Gabija sacred fire, when you are burning, burn bright. When you are calm, stay calm under the ashes. Gabija ugnelė, Gabija šventoji, sukurta žibėkė, užkopta gobėkė. Gabija fire, Gabija sacred fire, when you are burning, burn bright. When you are calm, stay calm under the ashes. Gabija ugnelė, Gabija šventoji, suburki mus į vieną bendrą ratą. Gabija fire, Gabija sacred fire, bring us together to one joint circle. Gabija ugnelė, Gabija šventoji, suburki mus į vieną šeimą. Gabija fire, Gabija sacred fire, bring us together into one big family. Gabija ugnelė, Gabija šventoji, suburki mus į vieną didelę, plačią giminę. Gabija fire, Gabija sacred fire, bring us together into one wide group of close relatives. Dega ugnelė tuta, tuta. Prisilieskime visi prie motinėlės žemelės, pajuskime jos šilumą, pajuskime jos galias, kad jinai mus pastiprintų. Let us touch Mother Earth
and feel it in such a way that she makes us stronger. Šventa žemelė, šventa raselė, šventa žemelė, šventa raselė, tegul nešioja mumi žemelė, tegul nešioja mumi žemelė, šventa žemelė, augintojėlė, šventa žemelė, augintojėlė, šventa žemelė, rūpintojėlė, šventa žemelė, rūpintojėlė, šventa žemelė, šventa raselė, šventa žemelė, šventa raselė, tegul nešioja mumi žemelė, tegul nešioja mumi žemelė. Žeminėlė žiedkelėlė, žeminėlė žiedkelėlė. Mother of earth, the raiser of flowers. Žydė krūgiais, kviečiais, miežiais, būk dosniai mums dėvelė. Blossom in rye and barley, be generous to us, goddess. Žeminėlė žiedkelėlė, stiprink mus visus čia susirinkusius. Mother of earth, make us stronger, those who have gathered here. Tegul kiekvienas grūdelis jums duoda 100 grūdelių. Let every single drop of barley turn into 100 of drops of barley. Tegul jūsų šeimos būna didelės ir stiprios. Make your families large and strong. Žydėkite žiedais, nokite vaisiais ir grūdais. Let it bring you blossoms and flowers. Skalsos, skalsos, skalsos. I wish you harmony, harmony, and harmony once again. Žeminėlė, žiedkelėlė, žeminėlė, žiedkelėlė, žeminėlė, žiedkelėlė, žeminėlė, žiedkelėlė. Žemelė geroji, žemyna didžioji, žeminėlė, žiedkelėlė, tai tu mus augini, tai tu mus nešioji, žeminėlė, žiedkelėlė, žiedeliais margaisiais ir vaisiais saldžiaisiais, žeminėlė, žiedkelėlė, palabinki mumi ir stiprinki mumi, žeminėlė. Žiedkelėlė, žeminėlė, žiedkelėlė, žeminėlė, žiedkelėlė. Aukoju mūsų didiesiems didžiosioms pramotėms. I offer this to our great foremothers. Čia šitos gintaro dulkės, gintaro milteliai yra iš Baltijos jūros nuo tūkstančių milijonų metų senumo. The dust of amber is brought from the Baltic Sea, aged thousands of millions of years. Ir
dabar atėjo laikas linkėjimams. Taigi, kas norite pasakyti žodžius, kviečiame į ratą ir atėjo laikas paukoti ugneliai ir pasakyti pastiprinamus žodžius. Now it's high time for wishes. Those who want are welcome to join the circle and say the words for the fire. Ar baltoj dvėselį, ar baltoj dvėselį.
dieviņi kalnā kāp, ne no kalna leiņā. Dod dieviņi kalnā kāp, ne no kalna leiņā. Ne no kalna leiņā. Dod dieviņi otram dot, ne no otra mīļi lūk. Dod dieviņi otram dot, ne no otra mīļi lūk. Ne no otra mīļi lūk. So the Philippines, your home and everything. And the bread and the corn and prosperity. Yeah, that's right. So today we may extend our ceremony a little longer. It might take a little longer for us today. Okay, the Philippines are saying we'll do it tomorrow. Are you ready? Philippines? Oh, okay. Oh, you can do tomorrow? Yes, sir, because you have time tomorrow. It's about time tomorrow. Okay, yeah, yeah. Same time. It's yes, Philippines group will do tomorrow. Yes, yes, sir, thank you. Tagad nodziedāsim spēcīgu dziesmu, lai pasaulē būtu mirs un laimība. Maturji. Kur ja digu? We are coming to you. Дай, отнеш груду. Че в Анкам? Груду. Груду в Анкам. Уэд в Анкам. Литвиниан спешал. Matur ji, Prabhupada helps. Tagad būs tā spēcīgākā dziesma, kas mums attīra, dod spēku, veselību, un lai būtu tīra pasaule, lai katrai tautai būtu laime, prieks, lai pasaulē būtu miers, lai nebūtu karš. The next song is for cleansing our nations, to purify them, and giving power. Unity, so there are no wars, but peace. Abotāji guni kuru caur akmeni dumīgu. Abotāji guni kuru caur akmeni dumīgu. Caur mene esi Dievu veru, tur zied zeltā purenīš. Caur mene esi Dievu veru, tur zied zeltā purenīš. No akmeņa lūku plēsu, Stop.
izrakstīt. No akmeņa rakstu rakstu nevar rakstā izrakstīt. Sarkā rakstu rakstītāja gana grūtā rakstītā. Sakā rakstu rakstītāja, gana grūtā rakstītā. Kas mācēļā tam bija viegli, kas nemākā tam bija grūt. Kas mācēļā tam bija viegli, kas nemākā tam bija grūt. Es rakstīju tos rakstīņus, o saulītē rakstījūts. Es rakstīju tos rakstījūts, o saulītē rakstījūts. Še krustīņas, vidu valkā atslēdzī. Te krustīņas, te krustīņas, vidu baltā atslēdī. Krustā vidu, krustā griežu, vaļā atslēdī. Krustā vidu, krustā griežu, vaļā atslēdī. Lai izplaukā uguntiņa līdz pašai debesī. Lai izplaukā uguntiņa līdz pašai debesī. Lai Dievs, Laima, Māra, Deus, Daivas, Lakšmī, Materam vienmēr mums palīdz un vienmēr ir kopā ar mums, lai mēs atceramies, ka mēs esam viesi uz šīs zemes un mums šī zeme ir jātur godā, ko Dievs ir laidis, un lai mēs būtu mierā un saticībā un laimē. Dievs laima Māra blesses and gives us the memory of the unity we had. Keep it strong in the future. Ar dieviņu sanācami, ar dieviņu šķirāmies, ar dieviņu sanācami, ar dieviņu šķirāmies, ar dieviņu laipānika, šī dziesmotā svētvietiņa, ar dieviņu laipānika, šī dziesmotā svētvietiņa. Šķirāmies mēs ļautiņi, gana labi dzīvojuši, šķirāmies mēs ļautiņi, gana labi dzīvojuši. Tu ar Dievu, es ar Dievu, mēs ar Dievu labi.
viņi tu papriež. Es tavas ipēdiņās, ēdījā viņi tu papriež. Es tavas ipēdiņās, nelaid mani to celiņ, kur aizgāja ļaunā. Danival.